Un arī Liepājā daži iestāžu vadītāji neslēpa, ka visu steigā organizējot strādāts nakti. Un plašāk ziņo Inese Ķestere no TV Kurzem. Ciet mums bērndārziņš. Jā, hokeja uzvaras. Hokeja uzvaru un jābrauc uz Rīgu šogadīt hokejs. Nē. Mēs ļoti atvainojamies, kad vēl tā ziņa. Tā šis rīts sākās tiem Liepājas bērnudārza audzēkņu vecākiem, kur kādu iemeslu dēļ nebija saņēmuši ziņu, ka visā valstī noteikti brīvdiena un pirmskolas izglītības iestādes nestrādā. Pašiem jau arī brīvdiena šodien, bet viņš plāni ir pajaukt. Ko darīt? Ko darīt? Kādiem būs ģimenes diena. Mēs, protams, priecājamies par liekām brīvdienām, bet no rīta bija neliels haoss. Bērndārza Saulīta vadītājs stāsta, ka par neplānoto brīvdienu uzzināts pēc pusnakts, tad zvanīts izglītības pārvaldei audzinātājām, ēdinātājiem, lai saprastu, kā operatīvāk piemēroties izmaiņām. Būtībā visa plānošana notikusi naktī. Šodien mēs ik viens sabiedrības loceklis zinām, cik smagi ir bronza. Nu, es domāju, ja kāds to varēja izdarīt tur, tad, acīm redzot, mums šodien jāvar to izdarīt šeit. Trīs iestādēs būtībā ir tikai mazs skaitlis bērnu, kuri ir tiešām atstāti, kas ir saistīti, vai tie ir mediķu bērni vai operatīvā dienesta bērni. Tad mēs lūdzam, protams, vismaz līdz pulkstens 12. Rast iespēju šo bērniņu izņemt no iestādes. Izglītības jomā šodien arī atrisināt problēmu ar 9. Klašu eksāmenu. Proti pēc tā norises skolēna darba lapas pa pastu tiek sūtīts uz Rīgu, taču pedagogi šorīt atapās pie slēgtām pasta durvīm brīvdienas dēļ. Līdz ar to liepājnieku eksāmena lapas naktī aizvadīs slēgtā seifā un tiks nosūtīts tikai rīt. Labošanas process, jā, kamēr tas ilgs, varētu būt neliela laika nobīde, bet šobrīd jau galvenais ir tā, lai darbi būtu drošās vietās, drošās rokās. Tagad skolām un bērndārziem vēl jārēķina, cik darbiniekiem tomēr šodien nebija brīvdiena un līdz ar to pienāks dubulta samaksa. Tas pats attiecas uz visiem mediķiem, kur šodien strādāja Liepājas reģionālajā slimnīcā, kā arī citiem pašvaldības darbiniekiem, kur nodrošināja pamatpakalpojumus. Protams, tas visiem radīja papildu stresu no rīta un papildu liekas nervu šūnas tika sadedzināts. Tiek risināts katrā ziņā, lai kompensētu tiem cilvēkiem, kuriem bija šodien jāstrādā to darbdienu brīvdienā. Cik neplānotā brīvdiena izmaksās Liepājas budžetam pagaidām vēl nav aprēķināts. Arī Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvaldē atzīst, ka šodienas darbs osts uzņēmējiem un rūpnīcas saimniekiem algu ziņā izmaksās vairāk, bet cik esot zināms, visi strādā pēc ierastā grafika, jo tik ātri pārplānot darbus ir sarežģīti. Ines Ķestere, Justs Kurvins, Aigars Brečs, TV Kurzeme.